svinējuši. Tātad šodien lūdzamies par mūsu valsti tās simtajā dzimšanas dienā, lūdzamies par Dieva svētību, mēģinām atskatīties atpakaļ, bet arī ievūkoties nekā nākotnē. Un iesākot šo pakalpojumu, tad kā parasti, mēģināsim ievūkoties mūsu sirdīs, atzīties, ka ne visu esam darījuši tā, lai Latvijā attīstītos, gan arī mēs paši attīstu Dievu plānu. Tāpēc nožēlosim mūsu grēkus, lai mēs varētu cienīgi piedalīties šajā svētajā misijā. Es atzīstos izpadarīju Dievu un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojus ar domām, vārdiem, darbiem un novainību. Mana vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvētāko ļaunumu Mariju, visus viņus un svētus, un jūs, brāļi un māsas, aizdod par mani kungu mūsu Dievu. Lai apžēlojies par mums visvarenais Dievs, iedevis mūsu grēkus, lai mums aizved mūžīgajā dzīvē.
tua paz. Mestre, muita nosso nunca Jesus Cristo está a casar-te de ti, bom pão, a santa vida, Deus, Cristo, as best.
Lasījums no svētā apostoļa Pāvila vēstures romiešiem. Brāli, es uzskatu, ka šī laika ciešanas nav salīdzināmas ar nākamo godību, kas mūsos atklāsies. Jo radība ar ilgām gaida Dieva bērnu parādīšanos. Radība tika pakrauta tukšībai. Ne pēc savas, bet pēc pakrāvēja gribas. Ar cerību, ka arī radība tiks atbrīvota no vergošanas iznīcībai, lai iegūtu Dieva bērnu otpilno brīvību. Mēs taču zinām, ka visa radība vaid un cieš mokas līdz pat šim laikam. Un ne tikai viņa, bet arī mēs paši, kas jau saņēmām gara pirmās dāvanas. Arī mēs paši vaidinājām, gaidīdami Dieva bērnu tiesības, mūsu miesas izpestīšanu. Jo cerībā mēs jau esam atpestīti, bet cerība, kuras piepildīšanās jau kļūst redzama, vairs nav cerība, jo kā gan var cerēt uz to, kas jau redzams. Bet ja mēs ceram uz to, ko neredzam, tad mēs gaidām ar pacietību. Gars palīdz mūsu vārdu, jo mēs īsti nezinām, ko vai lūdzam. Un Gars pats aizbildina par mums ar baidiem, kas nav izsakāmi vārdus. Bet tas, kurš izpētīja sirdis, zina, ko Gars vēlas, jo viņš aizlūdz par svētajiem saskaņā ar Dieva gribu. Bet mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, viss nāk par labu. Tas ir tiem, kas saskaņā viņu vēlu ir aicināti. Jo tos, kurus viņš iepriekš pazina, tos arī nozīmēja kļūt līdzīgiem sava dēla attēlā, lai viņš būtu pirmdzimtais starp daudziem brāļiem. Bet tos, kurus viņš iepriekš nozīmēja, tos arī aicināja. Un kurus aicināja, tos arī attaisnoja. Bet kurus attaisnoja, tos arī apveltīja algodi. Tie ir svēto rakstu vārdi.
sacīdams. Kādā pilsētā dzīvoja kāds tiesnesis, kas nebijās Dievu un nerēķinājās ar cilvēkiem. Bet šajā pilsētā bija atraitne, kas atnāca pie viņa sacīdama. Aizstāvi mani mana pretinieka priekšā. Viņš ilgu laiku negribēja, bet pēc tam pats sevī sacīja. Kaut arī es nebīstos Dievu un nerēķinos ar cilvēkiem, tomēr tā kā šī atraitne ir uzbāzīga, es viņu aizstāvēšu, lai viņa beigās atnāktu mani neizlamāt. Un kungs sacīja, ieklausieties no nekrietnais tiesnesis saka, bet Dievs, vai viņš neaizstāvēs savus izvēlētos, kas dienu un nakti sauc uz viņu, un vai ar viņiem vilcināsies? Es jums saku, viņš ātri ņems viņu savā aizstāvībā, un tomēr, kā liekas, vai cilvēka tās atnācis atradīs ticību virs zemes. Dievs vai to rakstu vārdī. Jo
încet s-au repart odin, dacă atunci riecșa unde nu pură stiesul în pasul tău, odinci pază de minută să cădea asta în ăsta mișa, neața în sănderii. Eu atcau tine și-o pescante ăsta, ca se motiți. Tatăl, să vă lai ca Dio să-mi s-o iau, că papa eu o să gândeți, înțeles că îți mai zis lepestris. Pe stat mie, istelor și mă nu ai evit despreți, ca să căperi pe tezul, să-ți ne sta spișo, tatăl tăpia, absolvius Abraham, Isaac, un epelien, ați absolvit de azele, pentru că unica structurii, pustul din pust, e absolvit cu pintul de Isies, pet, absolvit cu nepintul de Ias, s-a cumat, ați astirie și un sagrava zile în paravalsne, un aizmă de pusta, parcuri cu șus, un tădat nața de bucărneța, s-a cumat, colienie, nu o deținare, tu prima Ieruzalemie, un aizmă de pusta, arii, Pieseris. Un vika astfel, pentru multe Dievă absolvie. Un tagad viņš lūdz și sazāris, ka neatstāj savu derību, neatstāj mūsu par visam. Nu kā tā? Kas mums ir jādara, lai tad absolvīmi varētu iepildīties? Viņš tad ne mūsu dēļ, bet Abrahama dēļ, jo viņš bija uzticīgs, tur vīzāks, kurš arī, nu tur visādi viņam gāja, bet tomēr viņš Dievam beigās klausīt. Un ka, lai piepildās, ka tu esi solījis, ka vairosi kā tevis uz maiklis un kā smiltis, ka lūdzu viņu dēļ, tā kā neatstāja. Jo viņš tagad, varētu tā teikt, noskatē realitāti. Viņš saka, mēs esam nūši mazākie no visām tautām. Un šodien niedzīgākie visā zemē, ka mūsu ir maz. Un beigās viņš tomēr apzinās, jo viņš bija ļoti gudrs, viņš bija gudrāks par visiem tiem pārējiem Babilonas ķēniņa padomniekiem kopā ar Danielu. Viņš saka, mūsu grēku dēļ mēs esam kļuvuši mazāki un niecīgāki. Un viņš atkal skanē tālāk to realitāti. Es saka, nav vairs šobrīd ne valdnieka, nu valdnieks viņš bija gūstā, viņš bija padarīt saklus, jo viņš satrupojās pēc Babilonu. Ne pravieša, ne Babiloņa, ne decināma, ne kaujuma upuru, jo viņiem nav tempļa, kur to upuri likt, nav ne ēdienu. Ar varbu sakot, viņš apzinās, ka paši viņi vairs nevar godināt Dievu tādā veidā, kā viņiem valstību bija uzlikusi, jo tas mehānisms bija tāds. Viņi tur upurē, liek upurus, viņi piekop to savu gultu, un tad Dievs viņiem svētī. Un šobrīd viņiem nav iespēja pildīt to bausmīgu, kas bija doti mūsu laikā. Un tomēr beigās viņš saka tā, tomēr uzņem mūs, kam ir satriekta vēsele un pazemes gars. Un tu padari pilnīgus tos, kas tev seko, tie, kas padarojas uz tevi no tām kalnā. Jo tagad mēs sekojam tev no visas sirds un īstenies tevis un meklējams ar tādu vaidu. Lūk, tā ir tā viņa, saka, refleksija, viņa pārdomas, viņa apziņa un redzēt, ka viņš ir ļoti dzīvi un ļoti pamatīgi. Un Dievs tātad mums saglabāja, Dievs uzklausīja viņu lūkumu, viņus atvedā atpakaļ absolvītajā zemē. Un pēc tam viņiem atkal, protams, bija daudz peripēties, bet kas notika? Ka Dievs izpildīja absolvījumu ļoti pārsteidzošā veidā. Jo jūtu tauta gaidīja, ka Dievs tādā laicīgā veidā viņiem dos varenību un ka viņi būs tā kā Dāvida laikā. Tur nekluži, bet nu gan drīz vērtīgi no jūras līdz jūrai. No vidus jūrai līdz tur Eifratas upē, līdz tur Īpijas okrā, krīzmē. Bet Dievs piepildīja savādāk, ka tai izredzēja
Dievs nav atmetis savu apsolījumu, bet kā smiltis jūras krastā ir pabailojušies kristieši, un katoļuši, kā bībijās, kas ir jūs kaut kur, vai tos mīnus, tad vēl ir citas konfesijas, un tādu sakot, ir pabailojušies tie Kristus sekotāji. Dievs pilda savādākā veidā savu solījumu, bet tas nosacījums ir, ka krīze iestājas tad, kad nav uzticības kunga, lai nemcikam mūsu grēku dēļ. Te ir visa atslēga, lai teikt, šim lasījumam, visnākā problēma. Un tagad pastādāmies, kā, ja mēģinam tā kā uzklāt šo simtgades svinēšanu uz šī lasījuma, tā kā novilk kaut kādas paralēles. Nu, pirms 80 gadiem jau vairāk tenskanēja Kristus vēstus, latviešu tauta nebez būtībā, bet atbildējot šo aicinājumu un tā kā centās sekot kungam, bet tad bija jāiziet cauri visādām krāsnīm. Un viena no krāsnīm bija, piemēram, reformācija. Tās bija reformācijas liesmas, kas pārņēma Rīgu, un Rīga bija pirmā pilsēta, kura pieņēma reformāciju, kurā tā pilnā mērā uzvarēja. Katoļu priesteri tika izraidīti no Rīgas. Kad Dievs turpināja savu plānu, bet nu, katrā ziņā te bija kaut kāda neusticība Kristus vēstī tādā ziņā, ka nebija reliģijas brīvības tajā laikā. Bet tā bija ne tikai Rīgas, bet tā bija visas Eiropas problēma. Ne? Bet Dievs tā kā neatmeta pavisam un turpināja savu darbu. Mēs redzam, ka šodien, paldies Dievam, mums ir reliģijas brīvība, mums ir sadraudzība, tā kā agrāk reformācijas laikā bija pilnīgs antagonisms. Ne pat karoļiem, ne Latvijā, bet 30 gadus piemēram Vācijā karoļiem, katoļiem ar protestantiem luterāņiem. Šodien mēs esam draudzīgi, mēs apzināmies, ka esam Kristus mācekļi un ka kopā cenšamies kalpot Dievam un tautai, gan ar luterāņiem, gan ar pareizticīgajiem, gan ar citām konfesijām. Un tas ir Dieva darbs, tas ir Dieva plāns, kas ir gājis cauri šiem gadsimtiem. Bet tas ir svarīgi, jo vienlaicīgi mēs redzam, ka Latvijā zaudē iedzīvotājus, kļūst ar vienu mazāku starp citām tautām. Un jautājums, kāpēc? Pirms pāris gadiem, kad es pateicu, ka grēks ir izceļošanas iemesls, vietā sašūpošanās, kā tie aizbraucējiet, ko tu mēsliet grēcinieki. Nē, es teicu, ka grēks, tas ir grēks pie mums. Protams, varbūt arī aizbraucējiet, bet grēks ir tas, ka netiek radīt apstākļi, ka ir kaut kāda alkatība, kaut kāda egoismas, kas neļauj cilvēkam šeit justies kā mājās. Un runājot par Latvijas nākotni, tad pirmais, kas ir vajadzīgs Latvijai, lai himnas, ja pirmie vārdi varētu piepildīties, lai Dievs varētu svētīt Latviju, viņš to no sirds vēlas. Bet kas ir šķērslis? Vienīgais šķērslis ir grēks, visplašākajā nozīmē. Grēks ir Pāvis to pēdējā laikā Francisks vairāk kārtības uzsvērts. Viņš runā par šo itāliski tāds vēdziens autoreferenciālītā. Respektīvi, ka cilvēks ir pats sev atskaitas punkts. Viņš visu laiku ap sevi tā kā rimti un visu grozās ar viņu interesē. Un patiesībā no šī apļa viņš ar saviem spēkiem nemaz nevar izrauties. Viņam ir vajadzīgs tas, ko mēs kā ticīgiem apzināmies. Tā palīdzība no augšējas, pārkomiska iejaušanās, ko sauc par Dieva žēlastību. Un piekļuvīja šīs žēlastības, patiesībā nodrošina ticība Jēzus Kristus kuturību. Un tad mēs redzam viss šis lielais rats, šie apsolījumi Abrahamam, Izākam, izredzētajai tautai, ja mēs atveram savas sirdis, Kristus klātbūtnē mūsu dzīvē. Ja mēs atveram, tā kā savā laikā svētais Jānis Pāvils II sauca, atveriet Kristu, atveriet Kristu politisko sistēmu,
nezinu, biznesa aprieku, kultūras aprieku, visas jomas atveriet Kristus klātbūtnē. Šodien arhibiskops Vakars ļoti labi pateica, ka kristīgās vērtības tā nav, nezinu, cīņa pret minoritātēm vai runāšana par kādām tur šādām problēmām, bet kristīgās vērtības tas nozīmē sekot Kristu, tas ir atvērties uz viņa attieksmi pret Dievu, pret dzīvi, pret tuvāko, un mēs redzam, ka kur viņš gāja, kā svētajos rakstos pēc tam lasām jau pēc viņa, kad rakstīja, ka viņš staigāja, to svētais pēdējais vienmēr to saka, viņš staigāja varu darījums, dziedinādams slimos un atbrīvotams vēl apsēstos. Viņš nebija vērs uz sevi, viņš neriņķoja ap sevi, viņš skatījās apkārt, ko viņš var darīt citu cilvēku labā, kā viņš var ienest Dieva klātbūtni otra cilvēka dzīvē, otra cilvēka sirdī. Un patiesībā tas ir tas būtiskais, tā ir tā Latvijas nākotnes atsvere, ka ja mēs pie šitā paliekam, tad Dievs palaidos mums kā smiltis jūras krastā. Ja mēs viņam teiksim, nē, varbūt formāli jāvēlēs sakot jā, bet savā dzīvē savus reālajos lēmumos, savus valsts likumos nostādēs sāksim darīt pa savu, tā svētība sāks, ziniet, tā kā ūdens smiltīs sāks sūkties. Tā ka lūksimies šajā dienā par Latviju, lai viņa atveras Dieva svētībai. Amen. Un tagad ticelsimies un apliecināsim mūsu ticelsi. Es ticu uz vienu Dievu. Lai Dievs tam dāvā savu svētību. Mēs Tev lūdzam.
ticība kunga vārdiem, kas nesatricināmi pastāvēs mūžā. Mums un lai Dievs uztur mūsos patiesas lūkšanas un prātīgas kalpošanas garu. Lūksim par cilvēkiem, kas ir tālu no Dieva, lai Kungs viņiem paver atgriešanās ceļu. Lūksimies par cilvēkiem, par mūsu brāļiem, kas piedzīvo ciešanas, lai Dievs dāvā viņiem spēku un mierinājumu. Lūksimies par varu valsts protokola vadītāju stāvu Aleksandra Dveseli, lai Dievs Kungs piedod viņa vainas un uzņem viņu debesu valstības godībā. Kā arī lūksim par mūsu visiem mirušajiem brāļiem un māsām, lai Kungs savā žēlsirdībā uzņem viņus debesu mājokļos. Palīdzi mums ar vienu palikt vienotiem ar Tevi un sagatavoties Tavas būtības dienai, aizstundai un nezināt pat eņģeļi debesīs, vien mūžīgais Tevs. Lai tad mēs drīkstam ieiet Tavā debesu valstībā, caur Jēzu Kristu mūsu. Caur Jēzu Kristu,
ziemeļu stāvā miera. Dievs, visu mūsu Tēvs, kad ar grēku mēs atšķīrāmies no Tevis, to ar sava dēla nāvi mūs atgriez, lai mēs atkalpotu pie Tevis un mīlētu cits citu. Tādēļ, pēc Jēzus Kristus tava dēla pavēles, svinēdami viņa iestādīto izdīmumu, mēs lūdzam Tevi. Ar svētā gara spēku svētī šīs kurgānās. Kad mūs glābjot Jēzu nācās atdot savu dzīvību, viņš vakarību laikā paņēma rokās maizi, Tev pateikamies svētīja to, lauza un deva saviem mācekļiem sacījums. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdot. Thank you.
Thank you.
kura aktīvi darbojas un tieši apkalpo tūkstošiem cilvēku. Mums katedrālē pirmās parā tagad tūcīgie tiek piebalstīti. Un pateicos arī vīnomniekam, kurš tika sapratu atbraucis no Čehijas un arī publikāja mūsu dievkalpojumu. Garīgās semināra uzturēšana. Tagad valsts